sendvičs tavā personībā piecinieki par mani un arī par tevi, ja tu esi dzimis vai dzimusi 5., 14. vai 23. datumā. Pozitīvais spēja sarežģītas lietas pasniegt vienkārši. Un tie piecinieki, kuriem ir grūti komunicēt publiski vai vispār sabiedrībā, viņi to pašu spēju izmanto rakstveidā. Viņi māk aprakstīt sarežģītas lietas vienkāršā valodā. Negatīvais, jā, tas par mani pilnīgi noteikti nespēja fokusēties uz vienu lietu. Sāc darīt vienu lietu, atcerējies vēl vienu, pēc tam vēl vienu. Kā saka, gāju uz virtuvi, pa ceļam paķēri grāmatu, palasīju pāris lapas, tad atvēra ēpastu, atbildēju uz ēpastu, piezvanīju, kādam aizgāja līdz virtuvei, vairs neatceries, ko tur gāja darīt, vai vispār arī aizgāja jautājums līdz tai virtuvei. Ja? Šī vēl viena labā īpašība - loģistika. Loģistika, ko nozīmē? Spēja saprast, kā nokļūt no punkta A uz punktu B, lai arī vienalga, kāds tas būtu transports ar kājām, velosipēdu, lidmašīnu, kuģi, vienalga kur, bet spēja saprast šo kustību. Tiešām nezinu, kā jums ir, man interesē, padalieties komentāros, bet es pati ļoti labi varu izplānot jebkādu maršrutu, ja es zinu izejas punktu un kur ir jānokļūst, un ja es zinu laiku, cikos vajag nokļūt, perfekti izplānošu, ar ko ir jābrauc, cikos ir jāizbrauc, un tas būs precīzi, tas būs ļoti precīzi, pat nesaprotot, kā tas ir. Tev tā ir? Varbūt zini kādu citu, kam tā ir. Katrā ziņā padalies komentāros, arī, ja neatrod nevienu šādu īpašību cilvēkiem, un aizsūt kādam pieciniekam, redzēs, ko viņš teiks.